Latvijas televīzijas topošās spēlfilmas Gūtenmorgens vienciemā galvenais varonis ir valsts ierēdnis Gūtenmorgens, kuru filmā tēlo jaunā Rīgas teātra aktieris Andris Keišs. Pēc scenārija viņš nokļūst vienciemā, kas būtībā ir prototips Kurzemes Valdalciemā. Tur rakstnieks Māris Bērziņš pērnvasar pavadīja divas nedēļas Latvijas televīzijas projektā Viens ciems visa Latvija. Tikās ar vietējiem ļaudīm un guva iedvesmu stāstam par Gūtenmorgeni. Kādam no Rīgas valdības struktūrā strādājošiem, kurš šajā reizē ir Gūtenmorgens, kur pēkšņi interesē, kā tad laukos cilvēki dzīvo, jo man šķiet, ka valdība varbūt tā īsti neapzinās to problemātiku un ir diezgan tālu no tā visa. Un Gūtenmorgens brauc uz šo vienciemu ar domu noskaidrot, kā tad cilvēki dzīvo un kā valdība varētu viņiem palīdzēt. Viņš, kad uzdod to jautājumu, tad visiem tāds liels acis, nu, ko tad, vai tiešām mēs kādu interesējam, jo ar to es saskāros pagājuši, ka tās intereses nav, pat arī varbūt no pašvaldības puses. Latvijai daži simti arī būs jāuzbrīd. Lomeši? Cilvēki. Nu, ja kārtīgs cilvēks, vai es, lai es brauc. Ir jau tāpat veikšu smiltē, būs, kas man... Tas Gūtenmorgens jau ir, nu mēs visi esam Gūtenmorgens, nu mēs visi esam tādi trusiņi slinki, nu mēs labāk neskriesam uzreiz palīdzēt, ies tantiņai, tur vajag labi, tevai, es būšu asmīgi laimīgi pateiks, nē, es patikšu, nu jā, protams, nu tā būtībā, nu mēs trusiņi uz laukumu smējāmies, ka tas Gūtenmorgens ir tā kā tās latviešu misters Bīns. Nu, it kā mēs mēģinām nepārāk nu, tur tādu baigo kariķēšanu taisīt un tā, ka it kā tomēr tas ir ierēdnis un tā, bet nu, man šķiet, ka tas ir vidējais latvietis ar brīnišķīgo Bērziņu humoru izjūtu parādīts tā. Nu, es ceru, ka visiem, ka viss varēs sevi tur ieraudzīt. Bez Andra Keiša filmā spēlēja arī Artūrs Skrastiņš, Juris Bartkevičs, Šindra Briķem un arī daži Valgalciema iedzīvotāji. Tagad filmas veidotāji ķersies pie safilmētā montāžas un pēcapstrādes. Bet skatītāju vērtējumam filma tiks nodota 18. novembrī Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Andris Gross, Andris Sarma, Latvijas televīzija.